Par brāļiem un tēviem, kas krituši ar mūsu dzimtenu. Tā nav galā. Ejam pieteikties latviešu pulkos! Ir laiks cīnīties! Ir nu gan tev varen armija. Bērni, desertieri un bēgļi. Urā! Urā! Uzlikt orkrašs! Gatavoties uzbrukumam! Strēlnieku vanag! Bez! Jūs ziņosiet ceļu pārējiem! Šau! 17 atzinības par izsilu šaušanu. Mēs ātrāt.